Re! Viss ēters ir te! Ārkārtējās situācijas dēļ valdība atjaunos vairākus atbalsta mehānismus uzņēmējiem. Skartās nozeres varēja saņemt grantus par apgrozījumu kritumu un subsīdijas darba algām. Diskusijas gan turpinās par kritērijiem, kurām nozerēm atbalsts pienāktos. Savukārt Dīkstāvs pabalsts pagaidām nav plānots atjaunot. Plašāk stāst Māris Klūga. Covid-19 ierobežojumi gandrīz visus pakalpojumus ļauj saņemt tikai vakcinētajiem, savukārt dažas nozares, piemēram, atrakcijas iekštelpās, aizvērtas pilnībā. Līdz ar to Finanšu ministra Jāņa Reira vadītajā darba grupā panākt vienošanās par vairākiem atbalsta rīkiem uzņēmējiem. Plānots atjaunot apgrozāmo līdzekļu grantu programmu, subsīdijas darba vietām un pagarināt nodokļu samaksas termiņus tiem, kam ir aizliegts strādāt. Vēl plānots, ka pret Covid-19 vakcinētajiem darbiniekiem slimības lapas no pirmās dienas apmaksās valsts, ja darbinieks būs inficējies ar Covid-19. Par konkrētiem kritērijiem, kas pabalstiem varēs kvalificēties, diskusijas turpināsies rīt. Tirdzniecības centri visu šo nedēļu būtībā ir tukši un ienāk jau ziņas par to, ka tas apgrozījums no pirms šo lēmumu apgrozījumu jau ir kaut kur 20-30% robežās. Ja, tā kā mēs paredzam, ka problēmas būs un šajos apstākļos ir nepieciešams atbalsts no valsts ne tikai tām nozarēm, kas ir aizvērts, bet arī plašākam lokam. Ministrs uzsver, ka par kritērijiem jāvienojas ātri, jo grantu programmas gadījumā jāsaņem saskaņojums no Eiropas komisijas, kas var prasīt mēnesi. Apgrozāmo līdzekļu grantus par svarīgāko atbalsta rīku savs Latvijas darba devēja konfederācija, jo granti ļauj uzņēmējiem pašam izlemt, kuras vajadzības par pabalstu sekt. Konfederācija arī norāda, ka vismaz dažos gadījumos būtu jāatjauno arī Dīkstāvs pabalsti. Tām nozarēm, kuras ir spiestas pārtraukt savu darbību uz šo laiku, nu, tātad tās ir iekštāla patrakcijas, akvaparki. Noteikti tiem tomēr būtu iespējams tieši jāpalīdz arī ar Dīkstāvs atbalstu. Bet katrā gadījumā šodien bija tikai tāda sāku saruna, arī dienu turpinām. Ekonomikas ministrijas piedāvāta atbalsta pakotne, no kuras gan pagaidām darba grupa atbalsta ir tikai daļai, izmaksātu 60 miljonus eiro mēnesī. Finanšu ministrs Jānis Reirs uzsver, ka atbalsta pasākumiem jābūt tādiem, kas veicinātu vakcināciju. Māris Klūga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.